Re, viss ēters ir te! Valmiera ir ceļā. Ceļā uz lielu un skaistu mērķi – kļūt par Eiropas kultūras galvaspilsētu. Kopīgā mērķa vārdā ir apvienojies viss Valmieras novads, otrs lielākais Latvijā, ko veido viena valstspilsēta, četras pilsētas un 26 pagasti. Mums ir vairāk kā 30 kultūras iestādes pa visu novadu, kas var visu ko saorganizēt un patreiz aktīvi darbojās. Mums ir vairāk kā 100 dažādu pašdarbību kolektīvu, ja, kas aktīvi uztur šo te kultūras mantojumu. Mums ir vairāk kā 200 kultūras pieminekļi. Tas viss lika mums paskatīties uz to, ka mēs gribam būt vēl labāki. Valmieras Eiropas kultūras galvaspilsētas projektu veidotāji vēlas attīstīt kultūras un emocionālās atpūtas pieejamības nozīmību gan vietējās kopienas, gan arī visas Eiropas Savienības attīstības kontekstā. Tas būtiskākais, protams, ir tas pats Valmieras gars. Tas mūsu mērķis bija Valmierai kā tādai biznesa, industriālai un sporta pilsētai piešķirt šo kultūras seju. Meklējot stāstu, kas varētu būt šis stāsts, par ko stāstīt, nolēmām tālu nemeklēt un stāstīt stāstu tieši par šo saimniecisko veiksmi. Valmieras centrs šobrīd ir pārvērties būvlaukumā. Sākusies Valmieras drāmas teātra rekonstrukcija, iepratīmas Ziloņa iela pārtopa par Gājēju ielu, kur atradīsies labiekārtots laukums ar vidus skulptūru Kroda Rābele. Bet Pilsdrupās noris jauna Valmieras pils kultūrvidas centra būvniecība. Savukārt veco kurtuvi ir mērķis pārvērst par jaunu kultūrvietu laikmetīgās mākslas un radošo industriju norisēm. Mūsu stāsts noteikti nav par esošās kultūras izdaļošanu vai kaut kādā veidā uzfrišināšanu. Tas ir par milzīgas lielas iniciatīvas, savas kultūras un savas identitātes apzināšanos. Tas ir ļoti astrāpīgs, pilns ar dažādām problēmām, tā ir pašā laikā ar risinājumiem, kā pilsētai ar tik daudz sasāpējušām kultūras vajadzībām un lietām ir iespējams to visu uztvert kā milzīgu potenciālu pārmaiņām. Ja mēs skatāmies, ka visa pilsēta attīstās nepārtraukti, tad mēs visu šo te telpu kā pilsētu un arī novadu tagad jau gribam redzēt kā vienu lielu skatuvi, kā vienu atvērtu telpu kultūrai, mākslai. Šajos ciematos un mazpilsētās ir ļoti daudz neizmantotais potenciāls, un ko arī šī te konkursa ietvaros mēs tiešām gribam akcentēt un izcelt. Īpaša uzmanība tiks pievērsta Valmieras novada muižām. Šobrīd Valmiera muiža ir spilgts piemērs, kā izveidot kultūrvietu. Mēs ticam, ka Valmiera var kļūt par Eiropas kultūras galvaspilsētu, un ar visu Eiropu mēs varētu dalīties ar pieredzi, kad muižas var kļūt par lokālām mazām kultūrvietām, lai piedāvātu augstvērtīgas kultūras daudzveidību un pieejamību. Vai Valmiera 2027. Gadā kļūs par Eiropas kultūras galvaspilsētu, uzzināsim nākamā gada pavasarī. Aneta Lesīte, Mārtiņš Šalms, Latvijas televīzija.